Uz Barkavas pamatskolas 150. Jubilejas salidojumu sabraukuši tuvi un tāli bijušie skolas audzēkņi un skolotāji, lai kaut uz brīdi vienotos atmiņās un pateiktu paldies par savulaik piedzīvoto un skolā iegūto. Mēs šādā veidā sanākam ik pēc 5 gadiem, 150, 145, 140, tā pa 5 gadiem skaitot atpakaļ. Tā ir atkal absolventiem priecīgi atkal tikšanās, redzēšanās, satikt bijušos skolas biedrus. Kādam varbūt jaunības laika mīlestību satiek, romantiskas noskaņas, tā kā tas katrā ziņā ir skaisti. Šī nav gluži mana skoliņa, kur es mācījos. Mana skoliņa ir nu, tagad jau neīpaši skaistā stāvoklī, bet es varu vēl aplūkot, varu pastaigāties un šādas tādas atmiņas. Man raisās vairāk, varbūt staigājot gar veco ēku, nevis gar jauno. Bet, protams, es priecājos, ka Barkavas skolē ir nu, jauna ēka, jo tā bija jau patiešām tādā stāvoklī, ka tur vairs nevarēja mācīties. Un, nu jā, un jaunai paaudzei noteikti šeit forši atmiņas. Es šeit mācījos līdz 8. klasei. Pirms 8. klases aizgāju uz Murjāņu sporta ģimnāziju mācīties. Tā, ka īsti varbūt skolu nepabeidzu, bet toties es pēc dienesta Padomju armijā atgriezos šeit kā skolotājs, nostrādāju 5 gadus kā sporta skolotājs, plus man vēl bija arī audzināmā klase, tā man principā šogad ir triskārši svētki. Šajā kā mēs esam no 1983. gada, bet pirms 150 gadiem tā ir tiešām taisnība ar Krievijas cara ukazu, Viķebskas guberņas, Rēzeknes apriņķa, Barkavas pagasta tika izveidota skola ar 40 skolēniem un kopējo budžetu gandrīz 200 tā laika cara rubļi. Un šodienas skola, cik šobrīd jūs esat un kā jūs izturat šajā skolu reformā? Es saprotu, jo šobrīd lauku skolām nav viegla dzīve, bet mēs turamies. Un mēs turamies virs ūdens pietiekami droši, stabili un cerīgu skatu nākotnē. Mums šobrīd ir kopā ar bērnu dārzu 160 skolēni. Kaus ar Barkavieši šeit joprojām māca kristīgo mācību, skolā ir peldēšanas nodarbības un ir arī jaunsardze. Skolēniem ir labi sasniegumi sportā, īpaši volejbolā, kā arī starpnovadu un reģionālajās olimpiādēs. Īpaši labi ir veicies latviešu valodā vizuālajā mākslā un vēsturē, vērāņemami sasniegumi dambretes sacensībās. Barkavas pamatskola jau vienmēr ir asociējusies ar sportiskiem sasniegumiem, ar plašu skolu. Jo skola galu galā tika uzbūvēta, ja nemaldos, 300 skolēniem. Tanī laikā gandrīz arī tikpat bija. Viņa vienmēr ir bijusi ar tādu pozitīvu gaisotni. Direktori vienmēr ir mācējuši šo te skolu pacelt augstāk, varbūt kā citas skolas. Arī Barkavas arod vidusskolas, tagad jau Jēkabpils arod koledžas filiāle ir daudz nozīmē šeit Barkavā, jo tūlīt pat beidzot nekur nav jāaiziet projām, šeit var mācīties. Nu, un, protams, galu galā arī šis te nelielais 3x8 metri peldbaseins bija pirmais Madonas rajonā. Tāda iespēja bērniem apgūt peldēt apmācību. Ļoti daudzām skolām nav noslēpums, ir vajadzība pēc skolotājiem un savstarpēji skolas izlīdzās. Mēs šajā gadījumā esam donori. Mēs saviem skolotājiem izlīdzamies Degumnieku skolai kaimiņos, izlīdzamies arī Barkavas bijušajai arodu vidusskolai, kas ir Jēkabpils agro biznesa koledžas struktūra vienība, un savstarpēji arī mēs viņiem un viņi mums izlīdzas tādā veidā. Gribu sacīt, mēs nākotnē raugamies cerīgi priekš lauku skolas, mēs šobrīd jūtamies stabili, droši. Dod Dievs, lai tā kā mēs dzīvojam arī citām lauku skolām tāpat tās klātos.